Smiltenes novads. Sasūģis Ozoliņš. Mūsu uzņēmums ir Sijā OOT, un mēs ražojam dažādas meža iekārtas priekš meža atjaunošanas. Pārsvarā mēs visu eksportējam. Šis izcirtums arī gatavots ar mūsu augstas tehniku un sāc ar mūsu sejmašīnu. Tas tāds samērā jauns produkts, bet arī jūs vēl interesēties jau Lietuvā, Igaunijā, pat Latvijā arī. Abi brāļi kopīgu biznesu aizsāka pirms 10 gadiem. Tolaik saņemot meža augsnes sagatavošanas pakalpojumus no citiem, radās sajūta, tas ir dārgi un paši varētu izdarīt labāk. Tā tapa pirmais pašu izgatavotais meža augsnes uzlabošanas arklis. Pirmo īstenībā uģis uzmitināja pats. Tas bija tā kā priekš sevis. Pirmo es taisīju no papīra modelīti un tad visu ziemu ņēmos locijos un tad pēc tā parauga uzmitināja no dzelzs. Tā arī sākās tieši tā jaunā konstrukcija, kas tā kā pamatā vēl tagad ir lielai daļai priežu. Šobrīd Uģa un Ivo meža iekārtas izmanto 14 valstīs. Lai gan sākumā tehniku tikai eksportēja, tagad vērojama arī interese vietējā Latvijas tirgu. Abi ir pārliecināti, ka viņu radītās iekārtas ir spēcīgs konkurents līdzvērtīgu agregātu ražotājiem Zviedrijā, jo izmantoti tikai labākie materiāli un pašu inovācijas, kas guvušas atzinību arī no vietējās meža nozares pārstāvjiem. Tad bojām sadarbības partneri, tad jau sāka nākt klāt modeļi. Cilvēkiem vajadzēja kaut ko savādāk, mazāk, lielāk. Traktori mežā jau var izmantojās dažādi. Tā no viena modeļa mums ir izauguši 7 diska modeļi un pacila veidotājs un sejmašīna. Brāļi atminas, ka tikai pēc 6 gadiem un regulāri apmeklētām izstādēm Latvijā un ārzemēs viņu tehnika tika pamanīta. Un tas bija arī brīdis, kad viņi sāka redzēt pārdošanas augļus. Liels atbalsts pirmajos gados gūts iestājoties biznesa inkubatorā. Bet lielākais gandarījums viņu darbā – jauna, nebijuša projekta īstenošana un pabeigšana. Noteikti, ja ir idejas kaut kādas, kaut ko, tad noteikti vajag realizēt. Jo uzņēmēja darbība ir, tā kā, ir jau grūtumi, bet ir arī tā brīvības sajūta. Kaut kādi riski jau ir vienmēr, bet tas jau ir normāli. Ja ir ideja, tad viņi strādās. Ja jāpiestrādā pie tā kaut lietiņu dienā. Gribās vairāk nedaudz to dīlertīku attīstību. Tos produktus, kas mums ir plānā, arī dabūt gatavs. Un gan jau, ka tikmēr radīsies vēl kaut kas. Ir dažādas idejas, ko vēl dažādas arī priekš meža lietām produktus. Bet tas ir vēl pagaidām ideja līmenī, bet ko darīt mums ir ļoti daudz. Vidzeme. Ceļš ved augšupu.